ser bien suave. Ahí se. Ierūgus bērns sula, kas varbūt labāks par to. Labi, karoči, vīģiks, fiksējis vīģiks ar vienu šāvienu, vienu rāvienu. Izstāstīt jums, ka es dabūju darbu uz kokvedēju. Ejam. Koki un vedējs, kokvedējs. Ne, ne, īstenībā, pirmkārt es gribu bišķi pastāstīt par šito, panāc bišķi tuvāk, lai man nav jābļauj pa visu pagastu. Baigi pietuvinās. Tātad, es jums gribu izstāstīt, ka šitos dēlīši es dabūju, ir baigā ideja. Baigā ideja uzčinīt ir sīcim tāds reāli atrakcijas. Šūpolis tur un kaut kāds tur mājiņas un slikkalnīs un varbūt pat lapeni te kaut kāds sanāks. Nezinu, baigi labie baļķīši, gan apaļ, gan kantāņi, gan dēļi. Baigi bišķi stop, filmē. Un jā, tā kā plāniņš ir mežonīgs. Un vēl es tevi kaut ko pafilmēšu, parādīšu, ko es te daru, bet principā jā, es gribēju jums izstāstīt, ka es dabūju darbu uz kokvedē. Un es gan nestāstīšu, kur tieši un kas pa firmu un kāpēc, jo es tīri negribu sadirst, nu sačakarēt, zin kā, nu mazums tur visiem nepatīk, ka filmē un tā tālāk. Bet tīri es vienkārši gribēju paziņot un izstāstīt, kā tas vispār ir, bļin. Un tas ir nenormāli interesanti, nenormāli liels paldies šefam, kurš man devu principā iespēju tā kā apmācīties, ja, noticēja, kurš bija skeptisks, ja, pret jaunajiem, un baigi neviens negrib dot jaunajiem uz kokvedēju strādāt, jo tas ir pilnīgi pavisam cita pasaule. Bija tāds prikols, ka es darbā domāju, nu davai iekāpšu, pamēģināšu, kā tur atpakaļ gaitā ir, ja, jo es saprotu, ka tur ir pilnīgi savādāk. Un braucu es kādu pusstundu muļājos, un nevarēju taisni atpakaļ gaitā pabraukt. Un pilnīgi es nesaprotu, kādā veidā tas vispār notiek. Un kā brauc, un viss aiziet šitā te. Un kā nesanāk, tā nesanāk. Es beigās aizgāju mājās, domāju, bļinu, nu reāli tā kā pirmo dienu būtu fūrē šitajā te iekāps. Ja? Nu pilnīgi kā diena pret nakts. Ja? Bet nu jā, es nākošā dienā aizgāju, un es domāju, nē, es man sanāks, es sapratīšu. Un es iekāpu iekšā un reāli atkal pamuļājos minūtes 20, līdz es beidzot sapratu, kā var nobraukt atpakaļ gaitā taisni. Ja? Pilnīgi savādāk, tevi jāgriež tāpatās kā mašīnai, ja, uz to pašu pusi, lai grieztos, bet tik līdz tu bišķiņ pa daudz padod, momentāli tev aiziet viss tur ņīgu ņēgu vienā čūskā, tā kā jā. Un Fiskars arī, jā, Fiskars sākumā es pāris dienas patrenējos tur bāzē, un viss, un pēc tam principā divas dienas nobrauc līdz vienam citam šoferim, viņš man deva ar tūkšu pabraukt, pats piekrāmēja un ar pilnu atpakaļ, ja. Un es ar tūkšu vienkārši, lai pierastu pie tiem gabarītiem un kā tas viss notiek. Un ar krāmēt viņš man nedeva, ja? Bet pēc tam, jā, divas dienas nobrauc viņam līdz. Un trešajā dienā šefs saka, nu, nav ko dirsties, tipa, principā, davai, lec iekšā un brauc uz mēžu. Un jā, nu tā arī bija vienkārši. Es aizmaucu uz mēžu un sāku arī pats ar muļāties, jo viņš saka, nu, tās, tos kloķis es tev teorijā nevar iemācīt. Ja? Tur vienkārši ir jāsēž iekšā un jāmācās un vienkārši jāraust kloķi, kamēr tu pats sāks saprast. Nu, un tā arī bija, jā. Un principā, jā, pagājušajā nedēļa kāds 3 dienas, laikam, es nobraucu jau, jā, biju tur uz Rīgu, biju tur un šur un vienā mežā, jā, un tādas sortimenti iekrāmēju šitādi, tā kā, jā, tas ir baigi inčīgi, un es ceru, ka man tur viss sanāks, un es tur arī varēšu palikt, baigi ēt, nav tālu, un principā, kādreiz varbūt, jā, lai paiet laiks, es tur iestrādāšos, un tad varbūt es... nu, pakonsultējoties ar šefu, jā, uzprasīšu, vai es varbūt var mežā pafilmēt kaut ko vai kā, jo, nu, tie tā, es negribu tur mazums, zin kā, nav tā forši. Un kaut kā tā, tīri pāris vārdos, šodien svētdien, rīt jāmauc ir uz šeipti, atkal, jā, 8:00 jābūt tur. Un vēl, ko es gribēju pateikt, jā, ja kāds nezina par manu projektu štuka, jā, tad vakar man bija streams, man projekts štuku, principā, man savākt štuku un nopirkt zāles pļaujamo traktoriņu. Un vakar man bija streams un cilvēki normāli arī samet, un vēl šodien no rīta vēl pāris labi piemetēji bija, un principā mums jau ir savākti 430 eiro. 430 eiri, ja, tā ka tas ir gandrīz jau pusi no vajadzīgās summas,
Un tad, kad man būs vajadzīgā summa, tad es vienkārši, es jau principā tagad sākšu pētīt jau tos zāles traktoriņus, jau kaut kur Facebookos vai kaut kādās andalēs, mandalēs jāpēt kaut kur, kur var dabūt, zin kā, kaut kādu lietot, tā kā nepaspējas nemaz zāli atavu, ka man jau mums jau būs jau sakrāts traķītim, tā kā jā, līdz līngi būs aprakstā, ka es vēl gribu piemest, varat piemest, un tiklīdz es būs traktoriņš, tad būs visiem tiem, kam piemet, būs buff fests, karoči, būs festivāls. Sāk šo činīt sausu atēju un ragt bēdri, principā, lai visiem ir kur iet, un tā kā būs mega šašlikēšana un dzeršana, un 20 tūkstoši subscriberu šitais te meetups, ne meetups, nezinu kā, ka nosauc vakar, vienkārši man ir jau 20 štukas. Tā, ar vienu šāvienu, diemžēl, nesanāca nošaut viģi, ja, jo dažam labam nospiedās nejauši podziņa. Tā kā nāksies man vien nest iekšā un montēt to viģi, jo es gribēju vēl šo to uzfilmēt un izstāstīt. Tā kā drīz šitais te universālais busiņš, ze busiņš, tiks pārvērsts par metālūžņu busiņu, jo rekur tiek plēsts jumts noslēnā garā. Es principā jau sāku raut bleķus nos no malas, un jo rīt nāks meistars un sāks principā jumtiņu činīt. Tā kā jā, sāk bleķus, un viss šitie te bleķi jāvāc, jāizvāc tie koki ārā. Un koki ārā, un jāliek iekšā, jāstūķa iekšā bleķi, un jāmauc uz lūžņiem būs. Un, ko es vēl jums gribēju parādīt, jaunos logus. Vēl es jums gribēju parādīt jaunos logus. Trīs šitai pusē, un viens otrā pusē. Un otrā pusē es neiešu, principā, tas pats, jā. Tā kā jā, trīs stikli pakešnieki. Tumši palēki un superīgi. Viens vērāms pa vidu un divi nevarām. Nu vēl man tagad ir jāizdara, jāpaņem maliņas, jāpaņem malas. Tur, kur putas redzams, ir jāpaņem jāpieš paklē, jāuzvēl kailes bišķiņu virsū. Tur nodrupas ir un palodzēm, jā, principā jāpaņem un jāizlīdzina ar cementu, principā jāuzvēl, jo man vajadzēs bleķi šitās te palodzes. Bleķi palodzes pasūtīt, jo tās nepasūtīja, pavisam aizmirsās, tā kā jā, bet nu šī tāda te lodziņa, baigi feina, skaņas izolācija ir nenormāli kruta, es tūlīt ieiešu tā iekšā jums parādīšu, kas un kā, bet nu iekšā man būs baigi tā jāčukst, jo sīcis patreiz guļa. Nu, un reku šitā izskatās no iekšpuses, šitā te iekšpuses, vakar, reāli jā, pa dienu visu četrus ielikām, pat galīgi pilna diena nesanāca, pirms pieciem jau pabeidzām, un šitā te arī jāpaņem ar cementiņu vai rotbandiņu jāizlīdzina vienkārši čik, lai pēc tam smuk palodzīt uz putiņā var pielīmē palodzes man ir, un ailes, jā, ailes, re, kur te, es vienkārši ieši nošpaktelējuši pievilkšu, jā, augšas vēl nezinu, jāskatās, cik tur daudz vajag, arī tur iespējams, ka tu augšu pievilkšu, bet šitās te puses divas, Te ir tā, ka te ir diezgan liela, nu reāli, nu pasties tāda te starpa. Tā kā te es ļoti iespējams, ka paņemšu nopirkšu tās līstītes tādas, kur liek reģips iekšā iebāžu, jā, un paņemšu reģips loksnes pielikšu. Vien šitai pusē ar tādu nelielu slīpumiņu, un otrā pusē te vēl, pat, man liekas, ka pat vairāk ir šito te priekšā, jā, arī to maliņu pielikt, reģipsīt iekšā, un tās nelielas slīpumiņš stūrīt virsū. Un būs baigi čiki, brīki, tā kā jā, tā kā tās, un palodzes jāuzčinīja, jā, tur arī reka jāizlīdzina bišķi ar kaut ko, ar putriņu kaut kādu, un jā, virtuvē sanāca maziņa šaizīta, virtuvē sanāca tāda šaizīta, ka tas loks bija, reiķina, tas loks bija līdz šeienai plats, jā, un es to palodzi vienkārši nomērīju no tā vecā loga un pasūtīju palodzi, un šitā palodzi ir reāli tagad pa šauru, man viņa kaut kur līdz šeienai atnāk, tā kā reāli man nāksies jauna palodzi pasūtīt, nomērīt, jā, tā dritīgi plato, tīsim vēl normāli plato, jā, nu arī tiek, principā, jāizlīdzina būs pagaidām, jā, un tad jau jāpasūt jaunā palodzīt, bet, nu jā, šitais ir virtuves loks, tā kā bļin, super, uzreiz pavisam cita. Pavisam cita ģēle, nu top pamazām kaut kā. Nu, apmēram tā kaut kā. Es domāju, ka tas arī viss šitam viģikam, jo es reāli, es gribēju uzfilmēt šito te,
kamēr man vēl koki ir busiņā, jā, lai es varu to joku uztaisīt, ka man ir kokvedējs, kur ir koku un vedējs, jo principā, jā, pēc tam jau būs jāvelk viņu ārā un jāstūt tie bleķi iekšā un jāved uz lūžņiem. Un nezinu, ko vēl, varbūt jā, par tiem traktoriņiem, ja kādam, kāds varbūt ar to nodarbojās, varbūt kāds tirgo, viņas tur lietotas kaut kur vai zina kaut kādas vietas, kur varbūt Valmierā kaut kur vai Smilten vai Valka, vai es nezinu, kur viņas kaut kur ap šito rajonu. Varbūt ir kaut kāda lietot traķīšu tirgotavu, un jāsāk pētīt, kas mums tur sanāk, tā kā labi, nākošais viņiks jau būs varbūt kaut kāds apdeitiņš pa jumtu, jā, cik tālu, kā izskatās, kas, ko, kur, kā, kāpēc, vai arī kaut kas cits, lampa, man jānomaina mocim, skati būs jāaiziet, arī tas būs, tā kā šis tas jau būs, bet labi, viss, pagaidām, davai, čiuriju.